Man liels prieks redzēt, cik daudz no jums šajās publiskajās debatēs un šajās ļoti skaistajās jaunajās Latvijas Universitātes dabas zinātņu akadēmiskā centra ēkā. Un man ir liels prieks arī jūs visus redzēt šajās publiskajās debatēs par jautājumu, vai Dieva jēdziens palīdz izprast un izskaidrot pasauli. Man šķiet, ka šodienas debata būs ļoti interesanta, jo tajā piedalīsies cilvēki ar ļoti labām zināšanām gan zinātnē, gan filosofijā, gan teoloģijā. Un pašā sākumā es gribētu vienkārši ļoti pateikties visām iesaistītajām organizācijām, kas palīdzēja uzorganizēt šo pasākumu, kas ir gan nevalstiskā organizācija Ko tu domā, gan Latvijas Universitātes dabas zinātņu akadēmiskais centrs, gan arī Latvijas Universitātes teoloģijas fakultāte. Pirms mēs vēl sākam ar debatēm un pirms mēs vēl sākam ar šodienas formātu paskaidrošanu, man būtu liels prieks dot vārdu NVO Ko tu domā valdes loceklē un arī pētnieciskai žurnālistei Ingai Spriņģei, kur pavisam īsi pastāstīs par Ko tu domā. Labdien! Es zinu, ka mēs visi ļoti aktīvi gaidām debatas, tādēļ es arī nebūšu gara. Man Mārtiņš lika, parasti Mārtiņš šo saka pirms mūsu publiskajām debatēm, man jums ir jāpasaka 3 lietas. Pirmā, cik mēs, debašu klubs, Ko tu domā, esam forši, un jūs esat forši, tādēļ, ka jūs atnācāt uz šo konkrēto debati, un tas arī šādas publiskās debatas ir viens no mūsu aktivitātēm, ko mēs darām. Mēs parasti rīkojam reizi mēnesī debatas par aktuālu tēmu, pirmo reizi šeit, vai arī parasti mums ir Rīgas ekonomikas augstskolā. Tad mēs braucam uz skolām un mēs mācām gan skolotājus, gan arī skolēnus debatēt, kritiski domāt un argumentēt, jo domājam, ka tas noder. Mēs esam arī mācījuši politiķus kritiski argumentēt un kritiski domāt. Un ja arī jums gribas, lai pie jums aizbraucam, mēs arī to darīsim un esam gatavi to darīt. Un vēl ko mēs darām, mēs rīkojam apmācības arī universitātes studentiem, un tādēļ ļoti konkrēts aicinājums 11. aprīlī tiek rīkotas apmācības Latvijas universitātes studentiem ar to domu, ka jūs arī pēc tam pievienojaties Latvijas universitātes studenšu debašu klubam. Tā kā lūdzu varat iet uz visām šīm mājaslapām, mums ir gan Twitter savs konts, Facebook, gan arī mājaslapa Ko tu domā, un tur var atrast sīkāku informāciju. Un pēdējais, mēs esam nevalstiska organizācija, tur strādā valdē, mēs esam dažādi cilvēki ar dažādām interesēm un no dažādām profesijām, bet mēs to visu darām brīvprātīgā kārtā, bet mums ir 2 cilvēki, kas arī reāli visu dara ikdienā, un tur arī aiziet mūsu ienākumi. Tādēļ 3. mans lūgums ir, ja jums ir iespēja, mēs būsim pateicīgi kaut vai par 5 eiro lielu ziedojumu, kas jums reāli ir viena kafijas tase, double kafija, piemēram. Tā kā tas arī bija viss, ko es vēlējos pateikt. Par ziedojumiem tur ir tas pēdējais links. Ja jūs to uzrakstīsiet, nonāksiet lapā, kur varat mums noziedot. Un tagad es novēlu mums visiem interesantas debatas. Jā, paldies Ingai. Es pavisam īsi jūs iepazīstināšu ar to, kas šovakar šeit notiks. Iespējams, ka šeit notiks kaut kas, ko jūs ikdienā neesat redzējuši, jo šodien šeit notiks klasiskas debates, kas nozīmē, ka par šo konkrēto jautājumu mums būs nevis brīva diskusija, bet mums būs 2 puses, kuras abas aizstāvēs savu pozīciju. Mums būs valdības puse un mūsu opozīcijas puse. Valdības puse mēģinās pierādīt, ka jā, Dieva jēdziens palīdz izskaidrot pasauli, un opozīcijas puse palīdzēs pierādīt, ka nē, Dieva jēdziens nepalīdz izskaidrot pasauli. Es vēl iepazīstināšu ar visiem mūsu runātājiem. Valdības pusē mums ir 2 dalībnieki, Induls Paišs un Vjačeslavs Kašējevs. Induls ir Rīgas Lutera draudzes mācītājs. Viņš savu augstāko teoloģisko izglītību ir ieguvis Lutera akadēmijā. Un kas man likās diezgan interesanti, viņš arī 4 gadus ir strādājis par informātikas pasniedzēju. Tā ka viņam ir diezgan interesanta perspektīva par daudziem jautājumiem. Vjačeslavs ir fiziķis, viņš ir Latvijas Universitātes asociētais profesors, autors daudzām ļoti publicētām publikācijām par kvantu fiziku, un viņš arī nesen tika atzīts par Pasaules ekonomikas fórumā par vienu no pasaules jauniem daudzsološākajiem zinātniekiem. Opozīcijas pusē argumentēs Klāvs Sedlnieks un Ivads Neiders. Klāvs ir sociāla antropologs, viņš ir lektors Rīgas Stradiņu universitātē, un viena no lietām, kas viņu tiešām interesē, ir miermīlības antropoloģija. Un viņš nesen ir piedalījies arī pētījumos par to, kā mūsu vardarbīgā valoda izpaužas mūsu
dažādos ierakstos sociālajos tīklos. Un visbeidzot, debates noslēgs Ivads Neidets, kurš ir filosofs, viņš ir Rīgas Stradiņu universitātes docents, viņu interesē dažādi jautājumi par bioētiku, un viņš diezgan bieži komentē dažādus jautājumus Rīgas laikā, Satorī un arī citos plašsaziņas līdzekļos. Tātad tagad jūs redzēsiet klasiskas debates, kur katram no runātājiem būs 7 minūtes aizstāvēt savu viedokli, un pēc 7 minūtēm viņiem būs jāpārtrauc sava runa, un pēc šīm 4 visām runām mums būs publiska diskusija, kur jums visiem arī būs iespēja uzdot savus jautājumus un arī izteikt komentārus par šo tēmu. Tā ka gatavojieties. Pirms vēl es dodu vārdu pašam pirmajam debats runātājam, es vēlētos veikt mazu balsojumu par to, kāds ir viedoklis šodienas auditorijā par šo konkrēto jautājumu. Ja jūs domājat, ka jā, Dieva jēdziens palīdz izprast pasauli, lūdzu paceliet roku. Labi, izskatās, ka kaut kāda varētu būt kaut kāda 60%, un ja jūs domājat, ka nē, Dieva jēdziens nepalīdz izprast pasauli, lūdzu paceliet roku. Man ļoti sliktā kvantificēšanas spēja saka, ka tie varētu būt kādi 30%, 25%. Vai ir kādi cilvēki, kas atturās, kas nezina savu pozīciju? Ok, varētu būt kādi 5%. Labi, man ir liels prieks dot vārdu valdības pirmajam runātājam ar laiku līdz 7 minūtēm Indulim Paičam. Labdien, mīļie draugi! Man patiešām no manas puses arī jāpasaka vispirms liels paldies par jūsu interesi, arī par šo aicinājumu piedalīties šajā diskusijā ar, manuprāt, ļoti interesantu, bet man arī jau no paša sākuma jāatzīst pietiekami plašu un varbūt kāds arī sacīt mazliet izplūdušu tēmu, jo ne tikai jēdziens Dievs, bet arī daudzi citi vārdi, kas ir ietverti šajā lielajā jautājumā, piemēram, vai Dieva jēdziens palīdz izprast pasauli, gandrīz katrs no šiem vārdiem būtu mazliet jākomentē, lai mēs vispār iezīmētu, par ko mēs runājam. Proti, par kādu pasauli mēs runājam, vai tikai fizisko aspektu, jeb arī mūsu subjektīvo pieredzes aspektu, un ko nozīmē izprast. Kādā veidā tad mēs nonākam pie kādas iekšējas izpratnes, un ko mēs saprotam ar šo jēdzienu izprast. Es gribētu sacīt, ka definīcijas gan vārdam Dievs, gan jēdzienam Dievs, protams, atšķiras, tās ir mainījušās no kultūras uz kultūru, no viena vēsturiska perioda uz otru, bet, kā jau sacīju, definīcijas ir veids, kā mēs mēģinam savu pieredzi, mēģinam savu izpratni par lietām aprakstīt un kādos vārdos ietvert. Un es šajā reizē gribētu pārstāvēt ļoti klasisku skatījumu šo jēdzienu Dievs. Es neko jaunu neizdomāšu, nekādu īpaši jaunu Ameriku neatklāšu, sacīdams, ka klasiski kristīgajā izpratnē mēs ar šo jēdzienu apzīmējam šīs realitātes, pasaules, cēloni, ja gribat lietot veco valodu, radītāju, avotu, vai mazliet varbūt modernizējot šīs senās definīcijas to lielo ietvaru, kurā atrodas visa mūsu realitāte, mūsu pasaule, mūsu dzīve, kuru mēs dzīvojam. Un šim jēdzienam līdz ar to ir tāda kristīgajā izpratnē ļoti skaidra vērtība, teiksim tā, jo ar vienu vārdu mēs aprakstam realitāti tādu, kāda viņi ir, un mēs viņu varam pētīt ar noteiktām metodēm, un šeit dabaszinātnes, protams, ir mums visspilgtākais un labākais piemērs. Bet no otras puses mēs kā cilvēciskas būtnes, un tā ir arī mana personiska pārliecība, gan kā cilvēkam, gan kā teologam, mēs visi kādos brīžos aizdomājamies par šo fundamentālo jautājumu, kāpēc. Kāpēc tad īstenībā viss ir tā, kā tas ir? Un tad, kad mēs vēršamies pie šī lielā jautājuma, kāpēc vispār kaut kas ir tā vietā, lai nekā nebūtu, kad mēs sākam par to subjektīvi filozofēt, domāt, meklēt atbildes uz šiem jautājumiem, tur mēs saskaramies ar šo jēdzienu Dievs, kas tātad apraksta pašu augstāko, pašu dziļāko ietvaru,
kurā mēs par realitāti varam domāt. Un es lieliski apzinos, ka mēs dzīvojam laikmetā, kurā mēs esam mazliet noguruši no visiem tiem daudzajiem dažādajiem mēģinājumiem šo lielo ietvaru aprakstīt, kas visi kā viens, tā vismaz daži domātu, ir beigušies ar neveiksmi. Proti mūsu spēja aptvert šos lielos mērogus ir ļoti ierobežota. Bet mana galvenā tēze, ko es šodien gribu sacīt, ir, ka jēdziens Dievs mums palīdz pasauli izprast trijos līmeņos, trijos veidos. No vienas puses tā ir tāda empīriska realitāte. Cilvēki gadu tūkstošiem ilgi par Dievu ir runājuši, lietojuši, protams, dažādās valodās šo jēdzienu ar dažādiem saturiem, ar dažādiem mērķiem. Un, manuprāt, mums nav iespējams saprast cilvēcisko realitāti un šo pasauli, ja mēs nepievēršam ļoti fundamentālu uzmanību šim jēdzienam, kā viņš ir ticis lietots, kas ar viņu ir ticis saprasts un ko mēs šodien ar viņu varam iesākt. Respektīvi, pat tad, ja mūsu subjektīvajā realitātē Dievs ir kaut kas traucējošs, vienalga tas ir kāds lielums, kas ir ne tikai filozofiska koncepcija, bet tā ir izpaudusies arī realitātē. No otras puses, protams, mūsu vidū ir cilvēki, kuriem jēdziens Dievs ir saistīts ar ļoti konkrētu subjektīvu pieredzi, un šajā gadījumā tas tad kļūst par skaidrojošo ietvaru. Pat ne tikai par instrumentu, ar kuru tagad es izskaidrošu kādu faktu savā dzīvē, bet tas kļūst par to lielo karti, caur kuru un ar kuras palīdzību es skatos uz realitāti. Un, protams, šādiem cilvēkiem jautājums, vai Dievs palīdz izprast pasauli, ir absolūti pašsaprotams. Jā, protams, jo tas ir visas realitātes pamats, kā tad tu vari runāt par šo pasauli, ja tu neaizdomājies par šiem lieliem konceptuāliem jautājumiem. Tieši no turienes mēs atrodam savu vietu šajā pasaulē, tieši no šiem lielajiem mērogiem mēs varam pa īstam sākt saprast lietas. Ne tikai viņus aprakstīt, bet piešķirt viņām zināmas vērtības. Bet ir vēl trešais aspekts, un to man gribētos šajā mūsu tikšanās reizē īpaši uzsvērt. Proti, ka dažkārt mēs par Dievu teologi, kristieši runājam kā zinātāji, kā tādi, kā mēs būtu tagad spējīgi atbildēt uz šo jautājumu, kas tad ir realitātes pamats. Un atšķirsim šeit spēju nosaukt to vārdā Dievs, un spēju saprast, kas tas ir un kā tas darbojas un kā tas mūs ietekmē. Mēs kādreiz par to runājam kā zinātāji, un tas ir tas kaitinošais ļoti bieži dažādās reliģiskās debatēs un strīdos, ka kāds pretendē uz galējām atbildēm. Un es domāju, pat daļai visa šī diskusija ir vērsta tieši uz to, lai aizsargātu mūsu brīvības, mūsu iespējas domāt, racionāli domāt, neatkarīgi no autoritātēm, fundamentālistiskiem skatījumiem uz pasauli, kas varētu mums traucēt. Bet redziet, uz jēdzienu Dievs mēs varam paskatīties, un kristietība īstenībā arī mūs to ir vienmēr aicinājusi, kā uz vārdu, kas apraksta noslēpumu, kas apraksta to, ko mēs tiecamies izzināt, bet vēl nevaram izzināt. Un šeit ir mana pārliecība, ka Dievs, kā pats vēlreiz atkārtošu lielākais ietvers, kā mēs varam skatīties uz pasauli, ir kā reizi mūs mudinājis šo pasauli pētīt un izprast. Kas tad ir tas manas dzīves dziļākais iemesls un pamats? Varbūt es viņu varu kaut kur ieraudzīt, varbūt Dievs ir kaut kur šeit aptaustāms, sataustāms, un pamazām es mācos saprast, nē, šīs manas sākotnējās ātrās atbildes nedara. Un tieši tas liek man doties uz priekšu un šo pasauli izzināt. Vēsturiski tā tas vienmēr ir bijis. Pasauli mani izaicina ar šo lielo jautājumu, kas tad tā ir, un es attīstu dabas zinātnes un citas metodes, kā šo pasauli skaidrot un saprast. Un es gribu cerēt, ka par šo tad mēs varēsim vēl daudz un dažādos veidos šodien runāt. Paldies! Liels paldies Indulim par viņa runu, un tagad man ir liels prieks dot vārdu opozīcijas pirmajam pārstāvim Klāvam. Jā, labdien, cienītie augsti izglītotā publika un pozīcijas pārstāvi, paldies. Es ļoti priecājos par pozīcijas doto iespēju izmantot pozīcijas pašas pozīciju, lai apstrīdētu šo argumentu. Vispirms es gribu teikt, un to arī minēja pozīcijas pārstāvis, tikko runājušais, ka Dieva jēdziens, tad, kad mēs to pieminam,
tad mums rodas tāds priekšstats, ka ir viens tāds Dieva jēdziens. Bet tāds Dieva jēdziens viens nav. Ir daudz un dažādi Dieva jēdzieni, kuri ir mainījušies gan formas, gan satura ziņā, laika gaitā, un gan geogrāfiski, gan vēsturiski. Līdz ar to mēs nevaram teikt, ka ir kaut kāds tāds viens Dieva jēdziens, kurš mums palīdzētu kaut kādā veidā izprast pasauli. Dieva jēdziens ir tik ļoti dažāds, ka droši vien pat vienas grupas un pat šeit sēdošie tie, kur teica, ka Dieva jēdziens viņiem palīdz izprast pasauli, visticamāk, ka tad, kad mēģinātu saprast, ko tad viņi īsti domā ar šo Dieva jēdzienu, tad katram būtu stipri atšķirīgs. Varbūt ne katram, bet būtu droši vien diezgan liels atšķirības šajā Dieva jēdziena izpratnē. Līdz ar to mēs varam runāt par ārkārtīgi dažādiem Dieva jēdzieniem, un katrs no šiem Dieva jēdzieniem skaidrotu kaut ko citādāku, kaut kā citādāk. Vai tas Dieva jēdziens ir tāds, kurš skaidro Dievs kā visa radītājs, Dievs kā galējais ietvars, vai Dievs bet kādas ir šī Dieva jēdziena tālākās īpašības? Vai tas Dieva jēdziens ir visā visumā labs, vai tikai labs, vai pa daļai labs, pa daļai slikts, vai tas, kurš nodrošina kaut kādā ziņā balansu, varbūt tas ir tikai ļauns. Nav īsti zināms, kāds tas ir, jo tie Dieva jēdzieni var būt ļoti dažādi. Un, respektīvi, mēs nevaram runāt, ka viens Dieva jēdziens palīdz saprast pasauli. Ko tas palīdz saprast? Protams, ir šīs konkrētās sabiedrības, kurās tas ir radies. Konkrētais Dieva jēdziens, kurš arī tika mums tikko prezentēts, ir radies konkrētā sabiedrībā, rietumu sabiedrībā, mūsdienās. Tas nav tas pats Dieva jēdziens, kuru izmantoja pirms 2000 gadiem, pirms 3000 gadiem un tā tālāk. Ja mēs apkopojam visu šo dažādo dievu, dievību un dievs un tīri, lai padomātu, cik dažādi varētu būt Dieva jēdzieni, padomājiet, vai mūsu diskusija šodien būtu tā pati, ja mēs izmantotu Dieva vārda vietā Allahu. Vai tā būtu tā pati diskusija? Vai ja mēs runātu par Šivu, tā būtu tā pati diskusija joprojām? Un vai tas izskaidrotu to pašu, ko mēs domājam, vai tas būtu kaut kas cits? Mans arguments, ka tas būtu kaut kas cits. Tātad, ja mēs to visu apkopojam, tad mēs visticamāk nākam pie secinājuma, ka Dieva jēdziens tiek izmantots tādos gadījumos un tur, kur kaut kas nav saprotams. Kā to arī pozīcijas pārstāvji teica, ka Dieva jēdziens pats nav saprotams. Mēs nevaram pat īsti zināt, un pat speciālisti, kuri dienā mēģina to saprast, kas tad ir tas Dieva jēdziens, viņiem nav skaidrība, kas tajā jēdzienā slēpjas. Visu mūžu domājot, nav iespējams izdomāt. Ko tad mums var palīdzēt šis Dieva jēdziens, ja mēs nevaram saprast, kas tajā slēpjas? Tas ir lielais nezināmais. Ar lielo nezināmo, protams, pasaulē ir daudzas nezināmas lietas. Ir lietas, kuras mēs nevaram izzināt, mēs neesam līdz šim izzinājuši, un varbūt nekad neizzināsim. Kāpēc ir tas, kas ir? Kāpēc vispār ir kaut kas lielais jautājums tā vietā, lai nebūtu nekas? Un mums šķiet, ka Dieva jēdziens kaut kādā veidā mums palīdz to saprast. Mēs sakām, tur, kur tas, ko mēs nevaram saprast, šis lielais iemesls, kāpēc ir kaut kas, tāpēc, ka ir Dievs. Bet tā ir ilūzija. Tas ir iluzors, tā ir iluzora atbilde. Tāpēc, ka aiz šīs atbildes slēpjas nākamais jautājums. Ja Dievs ir iemesls, kāpēc ir kaut kas, tad kāpēc ir Dievs, nevis nekas? Un to mums nevar atbildēt. Dievs pats izskaidro, tā ir cirkulāra argumentācija. Dievs pats izskaidro, kāpēc viņš ir. Tikpat labi mēs varam šo neziņu aizvietot
ar to, ka mēs nezinām. Ir lietas, kuras mēs nezinām. Un šajā ziņā, protams, Dieva jēdziens varētu būt noderīgs. Mēs varētu teikt, ka ar Dieva jēdzienu mēs varam aizklāt visas tās nezināmos plankumus, visus tās nezināmās teritorijas, un tur, kur mēs sastopamies ar kaut ko mēs nesaprotam, un it sevišķi, ja tas mūsos izraisa kaut kādu lielu sajūsmu, emocionālu pacēlumu, tad mēs sakam, ka tas ir Dievs, kas to dara. Bet tikpat labi mēs to varam arī atstāt zem nosaukuma, tas ir lielais nezināmais. Ja es varu sadzīvot ar situāciju un pieņēmumu, ka ir kaut kas, ko es nezinu, varbūt ļoti daudz, ko es nezinu, un tāpēc man nav vajadzīgs Dieva jēdziens. Paldies! Liels paldies Klāvam par viņa argumentiem, un tagad no valdības puses man ir liels prieks dot vārdu Vjačeslavam. Paldies, ceru, ka es tam neapliešu tehniku. Es esmu fiziķis, un tāpēc sākšu savu uzrunu ar viena liela pravieša citātu. Dievs ar pasauli nespēlē metamos kauliņus. Šis ir labi pazīstamais Einsteina citāts, ir kā reiz mans piemērs tam, kā Dieva jēdziens šajā gadījumā palīdz precīzi izteikt un nokomunicēt noteikti dabaszinātnisku hipotēzi. Protams, lai saprastu šīs tādas aforistiskas sentences patieso jēgu, tad ir jāsaprot konteksts, un šajā gadījumā tā ir hipotēze par vienmērīgo nejaušības fonu, kas ir kvantu fizikas pašā pamatā. Un par šo Einsteinam ir bijuši gari strīdi ar citiem fizikas zinātnes pamatu licējiem. Mūsdienās vismaz pamatos strīdi ir norimuši, bet ir palikusi šī atziņa par cēloniski nevaldāmo mikroskopiskās materiālās pasaules pamatu. Un tagad skatāties, kā es pats esmu iekāpis tādā domāšanas slazdā. Un kas tas ir par domāšanas slazdu? Fizika, visa pamats. Es te stāvēšu pie šīs te kanceles un pamācīšu, kā tāds sludinātais, jo redziet, kas ir ķīmija, ja? Šī ir brīnišķīga dabazinība ēka ar ķīmiju, bioloģiju, tā jau ir tikai tāda pielietojama fizika, ja? Kas ir socioloģija, ja? Tā ir tāda pielietojama bioloģija. Ja? Lūk, ar šo tādu piemēru es komunicēju savu opozīciju, koncepciju, kura vārds ir redukcionisms. Un nepārprotiet mani, es nesaku, ka nav tā, ka ir kaut kāda ekstra substance, ja? Ka manas smadzenes nesastāv no šūnām no bioloģiskām molekulām, molekulas no atomiem. Tas, ko es saku, ka tā ir ilūzija, runājot par ilūzijām, ka reducējot kādu parādību uz tās sastāvdaļām, mēs šo parādību labāk izprotam vai vispār izprotam. Viens cits fiziķu pravietis, Nobeļprēmijas laureāts Philips Andersons, 72. gadā žurnālā Science ir publicējis vienu ļoti ietekmīgu rakstu, kas ietekmējas arī fiziķu pieeju savai zinātnei. More is different. Daudz ir citādāk. Un viņas pēc būtības galvenais arguments, kā reiz bija, balstoties fizikālos piemēros, vērsts uz to, lai parādītu, ka katrā matērijas organizācijas līmenī ir nepieciešami savi, pilnīgi jauni likumi, koncepcijas, atziņas, veids, kā par tiem domāt. Un lūk, ja mēs nonākam līdz tādam matērijas organizācijas līmenim kā cilvēks, tad no manas ierobežotas pieredzes, kurā man tā kā tā ir jārisina svarīgi, būtiski jautājumi, man ir jāsastopas ar jēdzienu kopu, kurā ir vajadzīga ceļakarte. Un es runāju par tādiem jēdzieniem kā žēlastība, piedošana, ticība, mīlestība, nāve. Un tie jēdzieni šajā ietvarā ir tikpat būtiski un primāri, kā Kupēru pāru kondensāta sakārtotības parametra kompleksā fāze, caur kuru, un šis nav joks, caur kuru minētais Phils Andersons savulaiks atklāja spontānas simetrijas sabrukšanas principu, kas pavēra ceļu izskaidrot masas izcelsmi Higgsam un citiem zinātniekiem. Un tā Andersona tēze bija, ka viņš šo atklājumu
nemūžām nebūtu veicis un to mēģinājuši 50 gadus fiziķi pirms viņa, izdarīt, liekot kopā to, no kā tie supravadītāji sastāv, no elektroniem un kodoliem un elektriskās miedarbības. Šī ir tā antiredukcionisma tēze, kura tai pašā laikā, nepārprotiet mani, nesaka, ka šīs parādības ir kaut kādā līmenī reducējamas uz to sastāvdaļu. Protams, opozīcija varētu pārmest. Ziniet, šis jau ir tāds filozofu dievs, un galu galā visi teisti velk tās Einsteina citātus, bet viņš jau pats ir teicis, ka viņš tic Spinozas dievam, nevis personīgiem dievam. Un mēs še varbūt vienosimies tādā filozofiskā līmenī, bet ko tad darīt ar vidēji statistisko dievu? To dievu, kurš tiek pielūgts baznīcās, par kuru mēs varam pētīt ar socioloģiskām aptaujām vai citām antropoloģijas metodēm. Lūk, te, protams, es varu tikai teikt, ka ja mēs atbildētu ar līdzību, ja šādā veidā mēs pieietu zinātnei, un ja mani kā zinātnieku daudzi uztver, diemžēl, kā aicināt un iecelt uz cientisma kalpu, un liek atskaitīties par katru muļķību, kas ar dabazinātnieku autoritāti tiek pasniegta. No ūdens atmiņas līdz kvantu akašas laukam, varbūt ar vienu citu līdzību. Uz mirklīt iedomājieties, kā būtu, ja vienīgā informācija par Einsteina relativitātes teoriju būtu populārāko interneta komentāru tops, un jums ir jāizprot, kas ir tā teorija, ja? Vai jārekonstruē viņa, jāattīsta tālāk. Ja? Protams, šeit tā līdzība, kā jebkura no līdzībām par Dievu, ir ļoti nepilnīga. Un runājot par ilūzijām, es gribētu noslēgt savu uzrunu par vēl vienu līdzību, kas varbūt parāda to diskursa domēnu, to jomu, kurā man šķiet ir nemazāk svarīga un iespējams, kā reiz ir primāri svarīga, kā Indulis to pasvītroja savā uzrunā, ka no tā visaptveroša Dieva ietvera skatījuma man ir primāri tikt skaidrība ar šiem augstāka līmeņa jēdzieniem, varbūt tie ir pašā pamatā. Tad, lūk, man līdzība ir sekojoša. Iedomājieties vecāku, kuram atnāk bērns un priecīgs un kaut kas forši ir noticis, apskatām pasaka, tas vislabākais tētis pasaulē. Lūk, un tā tēta atbildē ir, saka, piedod dēls, šī ir ilūzija, jo redz, tu vēl neesi iemācījies par izlases izmēra ietekmi uz empirisko datu statistisko ticamību. Lūk, es gribu nodzīvot savu dzīvi tā, ka es nelīdzinos šim joka varonim, un tādēļ man ir nepieciešama ceļa karte, kur primāri jēdzieni ir tie, par kuriem, es domāju, mums katram ir nepieciešams atbildes, kuras, jā, būs atkarīgas no konteksta, jā, tās būs unikālas, bet Dieva jēdziens šajā ceļa kartē ir ļoti noderīgs orientieris. Paldies! Liels paldies, Vjačslav. Un tagad kā pēdējais pārstāvis no opozīcijas puses uzstāsies Ivars. Labdien, godāmie klātsošie. Paldies opozīcijai par skaistām runām. Mārtiņš gan teica, ka nedrīkst izteikt nekādus personīgus apvainojumus runas laikā, bet uzslavas netika aizliegts, tā kā es izmantoju iespēju un izsaku uzslavu. Skaisti runāja valdība, bet vai patiesi tas, protams, ir jautājums. Pirmkārt, protams, notika tieši tas, no kā es savā ziņā baidījos, no tā, ka jautājums ir tik izplūdis, ka īsti neviens nevarēja saprast, par ko ir runa. Es mēģināju ieklausīties, ko pozīcija teica, un, godīgi sakot, argumentus saklausīju ļoti maz. Atsauc uz piemēriem daudz, atsauc uz autoritātēm es saklausīju, bet argumentu bija maz, un tie, kas bija, tie bija par daudz un dažādām lietām, nevis par vienu konkrētu jautājumu, proti, vai tā ir, vai tā nav. Proti, tā problēma pavisam vienkārši, ja jums uzdod jautājumu, vai Dieva jēdziens palīdz izskaidrot, izprast pasauli, tad, protams, ka palīdz. Tajā nozīmē, ka ir daudz cilvēku, kas šo jēdzienu lieto, ir daudz cilvēku, kuriem noteikti veid uzskati par šo pārdabisko būtni, un mēs šādā veidā šo jēdzienu palīdzam skaidrot viņu uzvedību. Un šādā gadījumā īsti nav par ko diskutēt.
Līdz ar to es pieņemu, ka ne tādā nozīmē šis jautājums ir domāts, vai ne? Tā būtu pārāk viegla uzvara valdības pārstāvjiem. Vēl viens linka atbilde, protams, varētu būt tāda, ka jā, dažiem palīdz. Iepriekš, kad Mārtiņš uzdeva jautājumu, cik no klāsošiem piekrīt, ka palīdz, apmēram 60% teica, ka jā. Brīnišķīgi. Es savu nostāju varētu raksturot kā ar terminu apateisms, ja? Tas nozīmē, ka mani nedz īpaši nodarbina jautājums par to, vai pastāv šāda būtne, vai būtnes vairākas, kur cilvēki norāda šādu ar vārdu Dievs. Un nedz arī jautājums par to, vai šis jēdziens jau ko palīdz izskaidrot, man arī īpaši nodarbinātu. Bet es arī negrasos noliegt, un kā es teicu, būtu muļķīgi to darīt, ka ir cilvēki, kuriem kaut kādā vārda izprast nozīmē, kaut kādā vārda termina Dievs nozīmē, kaut kādā vārda termina palīdzēt nozīmē, un kādā termina izprast nozīmē, tas darbojas. Dažiem garšo šokolādes saldējums, ja? Es izvēlos vanīļas. Bet, kad es teicu, ka tā ir slinka atbilde, tajā nozīmē, ka atkal šeit īpaši nav par ko diskutēt. Ja? Jūs ēdat savu šokolādes saldējumu, es ēdu savu vanīļas saldējumu, un visi ir apmierināti. Līdz ar to šeit nav nekādas kognitīvas pretnostatījuma šeit nav. Proti, ja mēs pieņemam, ka šis jautājums nozīmē kaut ko konkrētu, ja, tad tie, kas mums vajadzētu pieņemt, ka tie, kas saka, ka jā, tas kaut ko palīdz izprast, un tie, kas saka, ka nē, tas nepalīdz kaut ko izprast, ka viņi uzņems kaut kādas noteiktas saistības, ja, kas no tā izriet. Tas, protams, atkal prasītu, lai mēs šo jautājumu precizējam. Kā mēs šo jautājumu precizējam, tas, protams, ir darbs, kuram nepieciešams vairāk par 7 minūtēm, un man pat vairs nav 7 minūtes. Tāpēc es izvēlos tādu šortkatu, īsu ceļu, un es apmēram pateikšu, ko es sapratu, ko es domāju šajā jautājumā ar terminu izprast. Proti, ko nozīmē izpratne? Izpratne, manuprāt, es pieņemšu tātad diskusijas nolūkos paredz spēju sniegt pārbaudāmas, korģējumas atbildes uz jautājumu par to, kā vai kāpēc kaut kas pasaulē notiek tā, kā tas notiek. Kas nozīmē, ka tātad jebkura izpratne būs saistīta ar kaut kādu norišu vai parādību skaidrojumu, kuru iespējams formulēt valodā, kas ir pārbaudāms, jeb korģējams, saskaņā ar noteiktiem kritērijiem, un kritēriji katrā gadījumā var būt dažādi. Ja? Tas nenozīmē, proti, šeit tas, ko Vjačeslavs teica, uzreiz var atsaukties, ja mums ir tikai, ja mēs nevaram kaut ko izskaidrot ar vienā veidā, proti, ar reducējot kaut ko, tas nozīmē, ka uzreiz mums ir kaut kāds cits veids, kur ir klikšs, un mēs esam jau pie Dieva. Ja? Ir dažādi citādi skaidrojumi veidi, nevis tikai šie divi, tā būtu aplama dilemma. Tātad man iebildumi īsumā būtu apmēram šādi pret to, kāpēc Dieva jēdziens mums nepalīdz izprast pasauli. Tātad pirmais iebildums ir sekojošs. Tātad, ja Dieva jēdziens palīdz izprast pasauli, tad tiem, kas šo jēdzienu neizmanto, kāda pasaules daļa, vai kāds pasaules aspekts būs nesaprotams. Tādā gadījumā, protams, rodas jautājums, kā tie, kas šo jēdzienu lieto, atšķiras no tiem, kas bez šī jēdziena lieliski iztiek. Ir kaut kāda atšķirība. Es godīgi kaut īsti neesmu vērojis, kad šo cilvēku izpratnes atšķirtos, nezinu, neesmu veicis arī pētījumu, bet man ir aizdomas, ka atšķirība nav tā. Proti, šie cilvēki neatšķiras līdzīgi kā tie, kas kaut ko redz, atšķiras no tiem, kas ir akli. Ja? Varbūt viņi atšķiras kā, teiksim, Baha mūzikas cienītāji no Šenberga mūzikas cienītājiem, bet ne kā aklie no redzīgajiem. Ja? Otrs iebildums, ka šis jēdziens, un uz to jau Klāvs norādīja, neveic, kā es varētu teikt, nekādu kognitīvu darbu. Ja mēs kaut ko nevaram izskaidrot, vai tāpēc, ka mēs kaut ko nezinām, vai tāpēc, ka viena izskaidrojuma forma mums neder kaut kādai citai jomai, tad šo te nezināšanu vai šo te mulsumu nemazina atsaukšanās uz Dievu. Ja mēs nekādu jaunu informāciju, neko mēs neiegūstam šādā veidā. Trešais iebildums, vismīz sakot, noteikti veida pārdzīvojumu attieksmes radīšana arī nepaliena izpratni. Dažādu zinātnes atklātu parādību sarežģītību vai dabas parādību lielums vai dižums var radīt noteikti veida, daži teiktu reliģisku, ja, pārdzīvojumu emocijas par to, cik dišs, cik nesaprotams, cik sarežģīts kaut kas ir. Tomēr arī šādos gadījumos savu pārdzīvojumu aprakstā mēs varam atsaukties uz
to, ka tas ir kaut kāds dievišķs pārzīmes, bet tas nekādā veidā nevairo mūsu zināšanu, ja mēs kognitīvi neko neiegūstam. Tas varbūt kaut kā noskaņo mūs pret pasauli, tas varbūt mūs var motivēt kaut ko zināt jaunu, un šeit Induls runāja par to, kā tas motivē. Un tā ir cita veida izpratne par to, ko nozīmē palīdzēt izprast. Palīdzēt izprast tāda, kā nozīmē kā motīvs. Jā, tā tas varētu būt. Dažiem tas ir, dažiem tas nav, bet tas ir kā ar manas sākumā iepriekš minēto saldējumu. Ja? Dažiem garšo vaniļas, dažiem šokolādes, bet visi ēd saldējumu un visi ir laimīgi. Paldies par uzmanību! Tā, liels paldies visiem dalībniekiem par viņu runām. Es ceru, ka jūs dzirdējāt daudzus interesants argumentus, kas stimulēja jūsu domāšanu šajā jautājumā. Tagad mēs no pirmās šīs te klasiskās debatas daļas varam pāriet uz diskusijas daļu, kur jums visiem būs iespēja uzdot savus jautājumus klātesošiem, un arī visiem paneļa dalībniekiem arī būs iespēja vai izteikt īsus komentārus vai uzdot jautājumus citiem. Tātad, kā šis te strādās? Jūs zināt, kā parasti izskatās publiskās diskusijas, notiek divas lietas. Viss uz visiem ļoti sadusmojas, sāk bļaut viens uz otru. Un otra lieta, kas notiek, ir, ka kāds paņem mikrofonu un tad runā 4 minūtes. Pareizi? Tāpēc man jums ir lūgums, noteikumi šādi. Jūs paceļat savu roku, mēs uz jums kādā brīdī norādam un dodam jums vārdu. Jūs pavisam īsi pasakat, kas jūs esat, un pēc tam jūs cenšaties uzdot pietiekami īsu, konstruktīvu jautājumu, kuru jūs adresējat vienam vai diviem paneļa dalībniekiem. Labi? Mēs varam tā sarunāt. Un līdzīgi arī visi paneļa dalībnieki, viņi arī var izteikt savus komentārus. Vai kādam no jums ir vēlme uzdot kādu jautājumu? Tev vēlāk var. Jā, kungam tur. Tur pēc tam. Paldies par lielisko prezentāciju. Ļoti interesanti skatu punkti. Neslēpšu savu pozīciju. Esmu opozīcijā Dēlim Bordam. Un uzdošu jautājumu Vjačeslavam Kaščējevam. Vjačeslavs pieminēja, ka tādi koncepti kā mīlestība, līdzjūtība ir personīgi motivējuši viņu meklēt šo te jēdzienu. Vjačeslavs, protams, varēs paskaidrot, es nemēģinu viņu tagad mediēt, taču es gribētu stingri oponēt šādai pozīcijai, jo bieži vien arī tādas negatīvas cilvēciskas īpašības kā naids vai neiecietība sako reliģiskai dogmai. Un personīgi esmu nonācis pie secinājuma, ka nedrīkst dot nevienai institūcijai monopolizēt šāds te humanisks termins. Un man būtu jautājums, vai cilvēks var būt labs bez Dieva? Tik tālu, cik pazīst cilvēku un Dievu viennozīmīgi jā. Ja? Un es domāju, tas arī bija atzīmēts Induļa pozīcija kā viena ļoti būtiska konstruktīvs un tādas uz izaugsmu vērstas diskusijas par Dievu priekšnosacījums, ka tas neviens neuzdodas par galējo zinātāju. Ja? Tu pieminēji kā reiz šādu pretrunīgu jēdzienu kā dogma. Ja? Un tas, protams, es pieļauju opozīcijas atbalstītājiem izraisa tādu vislielāko, varbūt, kā tā var būt. Tātad pirmkārt, es arī varbūt biju savā uzrunā tīšām izvairīgs, nemēģinot pateikt, ka Dievs ir noteikti šāds. Ja? Un šādā veidā viņš man palīdz minētajos jautājumos norientēties. Lūk, tā kā atbildīgi ir, ka, protams, varbūt labam cilvēkam neizmantojot jēdzienu Dievs, un būtu ļoti bīstami, un tas tajā aspektā es saskatu leģitīmu opozīcijas pārmetumu tiem, kas izmanto Dievu jēdzienu, lai absolutizētu kādu ideoloģisku pozīciju
Un tad no tā a priori dragāt uz priekšu. Ja? Ka aksiomas tiek pasludināts par patiesām, bet jebkurā izziņas procesā ir koreģējumi, pieņēmumi un ir jābūt atvērtam pret to pieredzi, kura dzīve mums piedāvā. Tā man atbildes, nezinu, ja esmu atbildējis šo jautājumu. Dod atpakaļ moderātoram vārdu. Ja? Inga? Es esmu arī mikrofonu turētāji, tā kā es šoreiz izmantoju, uzdošu jautājumu, pēc tam es padošu nākamajiem. Man ir jautājums, es zinu, ka parasti ir nekorekti uzdot jautājumus par ticību cilvēkam un tādu atsevišķus vēl visādas lietas, bet šajā gadījumā, es domāju, pozīcijai tieši, vai jūsu nostāja būtu savādāka, ja jūs nebūtu ticīgi cilvēki? Jo es pieņemu, ka jūs esat ticīgi cilvēki, bet vai jūs spētu argumentēt un teikt, ka Dievam jēdzienam nav nozīme ikdienā vai ikdienas saprašanā, ja jūs paši nebūtu ticīgi cilvēki? Paldies. Man viegli atbildēt, zinu atbildi. Es nezinu. Es esmu viens, kurš ir tā, sagadies, patrāpījies, ka es esmu ticīgi, bet es nevaru veikt statistiku uz vienu eksperimentu. Ja? Tāpēc es vienkārši nevaru, es varu tikai hipotezēt, bet es nevaru pateikt. Tik ģeniāli atbildi, protams, izslēdz jebkādus turpinājumus, bet es sacītu sekojoši, es droši vien saprotu to lietas būtību tādā nozīmē, ka vai tas ir tiešām tikai un vienīgi stāsts par kaut kādām mūsu izvēlēm, ja tas ir kaut kas objektīvs daudz maz, par ko mēs varam runāt. Un es sacītu sekojoši, ka, protams, manuprāt, jēdziens Dievs nav atraujams no mūsu personiskās pieredzes viena iemesla dēļ. Ka tad, kad mēs runājam par šo jēdzienu, mēs gandrīz visos iespējamos gadījumos. Mēs runājam par šo jēgas un interpretācijas līmeni. Un es nevaru iedomāties īsti, kā tu vari runāt par jēgu, ja tu nekādā mērā neesi viņā iesaistīts. Ko es ar to gribu pateikt? Kā likums ir tā, ka tad, kad mēs runājam par manu pasaules izjūtu, par manām dogmām, mēs jau nejūtam, ka man ir dogmas. Man nav nekādas dogmas. Es skatos uz realitāti absolūti objektīvi. Es vienkārši pētu lietas. Es vienkārši viņas saprotu. Kā jūs nesaprotat, ka es viņas saprotu? Bet savukārt tiem pārējiem, redziet, ir dogmas. Viņi tic kaut kādiem mistiskiem dieviem. Un tad, kad es skatos uz to, kā citi cilvēki konstruē jēgu, kā viņi runā par jēgu, kā viņi runā par lielajiem jautājumiem, man ļoti bieži ir daudz jautājumu. Man liekas, kā var tā domāt, kā var tā runāt. Un tā ir tā problēma, ka mans Dievs vienmēr ir personiska lieta. Tādā nozīmē es piekrītu Vjačeslavam, bet tai pašā laikā es gribētu sacīt, ka šis lielais ietvers, ja mēs esam labi teologi, mēs zināsim, ka lielais ietvers var, protams, apzināti vai neapzināti tikt pārprasts un izmantots kā ideoloģisks instruments, kur, kā Vjačeslavs sacīja, mēs absolutizējam kādu daļu no realitātes vai kādu atbildi uz jautājumu, kas ir Dievs, un mēs viņu izmantojam kā ideoloģisku ieroci pret citiem. Bet mums ir jāatzīst, un te es gribētu mazliet nepiekrist mūsu opozicionāriem, ka ja mēs runājam par to, ka Dievs ir tas lielais ietvers un iemesls, tas vienmēr ir kaut kas pāri mūsu spējai to līdz galam formulēt. Un tas nozīmē, ka tas vienlaikus ir arī instruments, kā paturēt atvērtu šo lietu. Un, piemēram, kristiešiem tas bija ļoti raksturīgi, ka viņi nonāca konfliktā ar Romas varu galvenokārt tieši tāpēc, ka viņi atteicās absolutizēt veselu virkni dievības un veselu virkni, teiksim, uzskatus, kas tobrīd Romas impērijā valdīja. Tā skaitā par imperatoru dievišķo ģēniju, kas viņu vada. Un līdz ar to patiesa izpratni, ka ir kaut kāds lielāks ietvers iepratī, kuram mēs visi esam līdzvērtīgi. Tā, manuprāt, ir vērtīga lieta arī tad, ja mēs nespējam identificēties ar konkrētajiem saturiem. Paldies. Pirms es vēl dodu vārdu jums, man šķiet, ka Ivaram ir jautājums. Jautājums, protams, pozīcijai. Jūs varētu precizēt, kā jūs nonākat ar kādu loģisku spriedumu palīdzību, jūs nonākat no lielā ietvara, par kuru mēs neko nezinām, līdz Dievam, par kuru kaut ko jūs tomēr zinat. Es īsti nesaprotu, kā jūs iegūstat kaut kādu kognitīvu saturu no pilnīga nesatura, proti no tā, ka tas ir kaut kāds ietvers, kur mūsu zināšana robežas beidzas, un tur mēs neko vairs nezinām. Bet kā mēs pēkšņi uzzinām, ka tur ir kaut kas,
Ko jūs domājat, kaut ko zinat, kaut kāds īpašības piedēvēt un tam līdzīgi? Lūdzu, sašaurināšu jautājumu, lai tikai viens no jums atbild, tad Induls varētu atbildēt. Man jāsaka jums sekojoši, ka tas notiek dažādos veidos. Un pirmais un galvenais veids atkal man jāizskaidro, es to varu izskaidrot vislabāk ar kaut kādu vienu piemēru, piemēram. Atkal, teiksim, ko nozīmē apzināties to, ka ir šis lielais ietvers. Mēs nevaram līdz galam apzināt un izprast to, kas viņš ir. Viss kristīgā teoloģija saka, mēs nevaram Dievu iepazīt viņa būtībā. Mēs nevaram tagad sacīt, es zinu, kas ir tas lielais noslēpums. Bet mēs varam viņu iepazīt tajā, ka mēs skatāmies uz to, kā šis lielais ietvers pasauli ir radījis un veidojis. Mēs skatāmies uz pašu pasauli, mēs kaut ko secinām par viņu. Un pats galvenais, mēs varam secināt dažas vispārējas lietas, un vienu no tām es jau pieminēju. Proti, ka ir kāds mērogs, iepratī kuram mēs visi esam līdzvērtīgi. Un šo lietu, piemēram, var ļoti skaidri pārnest, un kristietība saka, ka viņi tiek pārnest uz mūsu cilvēciskajām attiecībām. Un īstenībā Dievu mēs vienmēr iepazīsim cilvēciskajās attiecībās. Lūk, jautājums, piemēram, par mūsu spēju būt inkluzīviem vai nē. Vai mēs spējam redzēt, kā šajā pasaulē dažādiem cilvēkiem ir vieta vai nē. Ja mēs kaut ko saprotam par lielo mērogu, tas momentā maina mūsu izpratni arī par mūsu savstarpējām attiecībām. Un, protams, teoloģija ir garš un plašs temats. Es nedomāju, ka es varu vienā jautājumā uz to atbildēt, bet tai pašā laikā es gribu sacīt, ka šis lielais ietvers to palīdz. Labi, paldies. Dāma aizmugurē atbildēm. Aiznesīs, Inga, uz aizmuguri tur. Neaizmirstiet, lūdzu, iepazīstināt ar sevi, kad jūs uzdot jautājumu. Sveiki! Mani sauc Alīna, esmu Stradiņu universitātes studente, Eiropas studijas, tā kā nekas īsti par šo tēmu. Tāpēc es gribētu tēmēt jautājumu uz antropoloģiju. Pārsvarā visās kultūrās ir kaut kāds dievs. Varbūt ne visās, bet daudzās kultūrās ir augstāka vara, ar kur tiek skaidrots, kāpēc mēs esam šeit un kāda ir mūsu jēga. Un tad man ir jautājums, vai ir bijuši pētījumi par to, vai skaidrojumi par to, kāpēc cilvēkiem ir nepieciešamība pēc kaut kāda lielāka rāmja un kaut kā ārpus varbūt mūsu, pastāvošās realitātes, ko mēs nespējam saprast. Jā. Neaizmirstiet arī pateikt, kam jūs uzdot jautājumu. Klāvam pieļauju. Pētī, jā, ir un daudz. Un teorijas par to, kāpēc cilvēkiem ir tendence dažādos veidos skaidrot pasauli, ir arī daudz. Es domāju, arī mēs laika ietveru dēļ nevaram iedziļināties visos tajos, bet jā, ir. Un tie visi, protams, ir racionāli skaidrojumi, kuri tādi vairāk vai mazāk materiālistiski balstīti cilvēku uzbūvē vai dzīvesveidā, kas izskaidro to, kāpēc šādas idejas rodas. Paldies. Kungs ar bildēm. Mani sauc Jānis Strats. Es studēju evolucionāro antropoloģiju UCL. Un man ir jautājums lielākoties valdības locekļiem. Induls ļoti labi aprakstīja vairākus veidus, kā dievu jēdziens mums ir nozīmīgs. Bija šie 3 veidi. Vai jūsuprāt eksistē kāds eksistējošs jēdziens, kas nepalīdz izprast pasauli? Jo, manuprāt, ar tik plašiem ar tādu pieeju, ko nozīmē palīdzēt izprast pasauli, gluži vienkārši, ja kāds cilvēks to lieto, tas automātiski nostājas jūsu debašu pusē. Vai vispār eksistē kāds jēdziens, kas nepalīdz izprast pasauli? Es droši vien sākšu no savas perspektīvas. Kaut kādā ziņā tas ir tas pats opozīcijas pārmetums, ka es runāju par neko. Ja? Nav tāda kopsaucēja. Ja, protams, es ļoti stipri oponētu tai pārdabiskai būtnei, ko nosauc Ivars, bet fokusēšos uz jūsu uzdoto jautājumu. Man tai
tajā, kur es saskatu Dieva jēdzienu vērtību. Viņa nav atraujama, kā es jau minēju vienā atbildē, ne no manas personiskas pieredzes, ne no tiem cilvēkiem, kur man ir nozīmīgi, vairāk nozīmīgi, mazāk nozīmīgi no tās kultūras un ietvara. Ja? Un līdz ar to definē manu atskaites sistēmu, un man nav pieejama kāda cita atskaites sistēma. Tāpēc es arī nevaru iziet tajās vispārīgajās kategorijās. Man absolūti netraucē tas, ka mēs varam iedomāties kontekstu, kurā mēs spriestu, vai Allah jēdziens mums palīdz, vai Šiva mums palīdz. Es domāju, ja tā ir tādā godīgā, atvērtā garā risināta diskusija, viņa mūs katru no pusēm iemācīs. Ja? Es nesludinu to, ka noteikti jābūt kopsaucējam, jo ir lietas, un te varbūt atkal atvainojas opozīcija, bet ar līdzību. Tas būtu tāpat kā uzstāt, ka kādam nozīmīgam literāram darbam ir viena noteikta, pareiza, visiem tomēr kopējā interpretācija, kā kopsaucējs. Daudzu lielu literāro darbu tā nozīme un vērtība, kā reiz viņu daudznozīmīgumā, neviennozīmīgumā, un viens viņu var lasīt vienā līmenī un cits citā. Ja? Protams, lai tas vispār nebūtu tāda totāla visu laiku izvairīšanās no atbildes. Tas, kas ietekmēs manu lēmumu pieslieties vairāk vienai kopienai un citai, bez visām manām antropoloģiskām vājībām un vienkārši draudzības un kopā būšanas, ir tā pārsteidzoša sajūta, kas man ir pilnīgi līdzvērtīgi tai pārsteiguma sajūtai profesionāli nodarboties ar fiziku, kad pa ļoti dažādiem dzīves ceļiem un no dažādām vienas kristīgas tradīcijas inkarnācijām vai izpausmēm nonākuši ļaudis, viņi ļoti viegli saprotas atkal tajā jēdzienu un vērtību līmenī, kas arī man ir tuvas. Ja? Protams, var teikt, ka es vienkārši esmu ieraudzījis sev kultūras atbilstoši ietvaru, bet tajā ietvarā kā viens no primāriem būtiskiem jēdzieniem tiek lietots Dievs, un mēs saprotamies ar šiem cilvēkiem šo jēdzienu lietojot. Ja? Tā būtu mana atbilde. Labi, es varbūt tad virzīšu priekš, es došu Klāvam iespēju uzdot jautājumu. Jā, man ir jā vai nē jautājums, bet droši vien, ka tam ir kaut kāds paskaidrojums mazliet vajadzīgs. Ja es pareizi saprotu, tad pozīcija ir tāda, ka nav nekāda daudzmaz skaidra vienota veida, kā no tās idejas, Dieva idejas, nonākt līdz tam, kāds tad ir tas Dievs. Atbilde ir, ka ir diezgan liela vienotība un vienprātība, ka tur ir iespējams divi ceļi. Viens ceļš ir, ka mēs par šo tēmu domājam, runājam, mēs veicam filozofisku procesu, mēs skatāmies, teiksim, uz pašu šo jēdzienu, mēģinam to aptvert, un, teiksim, klasiskā, atkal man jāsaka, teiksim, kristīgā teoloģija ir saturējusi sevī šo te filozofisko daļu ļoti spēcīgi, kas, piemēram, ļauj mums ieraudzīt, ka tas ir vienots kaut kas, ka tas ir kaut kas, kas mūs visus akceptē vēlreiz un inkluzīvi ietver. Bet ir, protams, vēl otrs ceļš, kā jau sacīju, ka tas, ko mēs kā filozofisku jēdzienu piedzīvojam, kā šo lielo ietveru piedzīvojam, kā Vjačeslavs arī sacīja, tas neizbēgam translējās uz mūsu apziņu. Un tas ir tas brīdis, kad mēs runājam par atklāsmi, proti tādā nozīmē, ka mēs šo jēdzienu sākam saprast savās cilvēciskajās kategorijās. Un es domāju, ka tur jums ir pilnīgi taisnība, ka dažādās vietās un dažādās kultūrās tas ir ticis ļoti dažādi saprasts un darīts, jo tie ir mūsu kopīgie meklējumi pēc valodas un pēc izteiksmes un pēc visām pārējām formām, kurā mēs šo pasaules izjūtu varam ietvert un varam izskaidrot. Es kaut kādā vienkāršāk atbildēju, nē, ja, tādā ziņā, jo jautājums kā reiz ir prasīts kaut kādā manā uztverē, ja, kā es tavu jautājumu uztveru, kā reiz šajā redukcionisma ietvarā. Ja, jo,
Bet pilnīgi loģisks un leģitīms jautājums. Ka, ja jūs sakat, tad kaut kā viss abstrakt lielais ietvers, par kuru galvenais, ko mēs zinām, ka nekā nezinām. Ja? Bet kur tad ir tas konstruktīvais solis? Kur tad ir veids, kā mēs sākam secināt? Viņš vismaz šo mēs varētu zināt. Kur ir tas solis? Pareizi saproti jautājumu. Ja? Lūk. Un kad mēs šādam, ar Dievu jēdzienu operējam šādā diskursā un meklējam viņu tādu specifisku definīciju, kur varētu iet un tad testēt. Ja? Tad kaut kā tāpat kā pret dabas zinātni. Viņš izslīdz ar pirkstēm un tad bez viņa var arī mierīgi un forši nodzīvot. Ja? Un tad mēs atkal paliekam ortogonālajās jēdzienu kategorijās. Ja? Vismaz tas ir mans subjektīvais iespējas par uzdoto jautājumu un atbilstoši atbildējām. Jautājums. Labvakar, mans vārds ir Barba, un man ir 2 jautājumi. Viens ir šīs diskusijas organizatoriem, kāpēc tas dalījums ir tieši tāds, kāds tas ir, ka valdības grupā ir cilvēki, kas tā kā uzskata, ka Dieva jēdziens palīdz izprast pasauli, bet opozīcijā ir tie, kas uzskata pretēji. Tas ir viens jautājums, un otrs jautājums man ir valdības pārstāvjiem, vai varētu būt tā, ka Dieva jēdziens patiesībā ir rīks, kā parādīt nevēlēšanos izprast pasauli. Jo tad, kad ir kaut kādi procesi vai parādības, kuras nevar izskaidrot, tad brīdī tiek izmantots Dieva jēdziens. Jā, un šis man nodarbina jautājums tā kā jau kādu laiku. Es noteikti esmu opozīcijas piekritēji, bet man liekas, ka tajā brīdī, kad nav kaut kāda atbilde uz jautājumu, arī runājot ar citiem cilvēkiem, ir tāda sajūta, ka viņi saka, tā vienkārši ir. Dievs radīja pasauli, Dievs izdomāja to. Tad, vai tiešām ir tā, ka sanāk tā, ka Dievs ir rīks, kā parādīt nevēlēšanos izprast pasauli? Labi, paldies. Es varbūt pēc tam pie kafijas pauzes pastāstīšu par organizatoriem, bet varbūt Vjačeslavs varētu atbildēt šo. Vismaz šajā sakarā man noteikti ir ko teikt. Man ir tikpat lielā mērā tracina, ka cilvēki aizsedz nezināšanu vai nespēja atbildēt ar Dievu. Ja? Ir tāds teoloģija jēdziens God of the gaps, ka visur, ko zinātne ir izskaidrojis, tur Dievs tā kā ir pakāpies, piedodiet, Dievu nav redz lielais sprādziens, bet vai jūs tomēr visu zināt. Ja? Tas nevar būt atruna par nezināšanu, bet es domāju, ka te ir jāņem vērā, ka dažādiem cilvēkiem ir dažādas vajadzības attiecībā pret izskaidrojumu un to, ko viņi saprot, ar ko viņi ir iekšēji mierā, un kad tāda ļoti dažāda perspektīva cilvēki saduras, viņi ļoti bieži nesaprotas. To es esmu piedzīvojis arī runājot, teiksim, ar cilvēkiem, kuri pieturas pie ļoti burtiskas kristietības interpretācijas, kas, teiksim, pastāv uz to, ka pasauli radīta 5000 gados un viss jāuztver burtiski, un viņi dzīvo noteiktā ietvarā, kurš man šajos jautājumos ir nesasniedzams. Ja? Bet tas ir dažādas vajadzības, bet es noteikti nesaskatu priekš sevis neko konstruktīvu un vērtīgu, kad mēs Dievu jēdzienu izmantojam vienkārši, lai aizsektu nezināšanu, savu nevēlēšanos izzināt. Ja? Tādā ziņā. Paldies. Varbūt tad kaut kam tur? Labs vakars, mani sauc Jānis, Lutera akadēmija, un jautājums opozīcijas pārstāvim Klāvam, jo no jūsu teiktā man radās iespējas, pēc jūsu argumentācijas, ka mēs principā nevaram runāt ne par vienu jēdzienu. Ja jūs sakat, ka Dieva jēdziens ir traktējums tik daudzos kontekstos, un vai tas ir Šīva vai Allāhs, tad piedodiet, kā tad ir ar sievieti? Jo, ja mēs tā paņemsim sievieti kā jēdzienu, mēs varam pastāv tas milzīgs risks, ka mēs nekad dzīvē un dabā neatradīsim etalonu, kas 100% atbilst šim jēdzienam. Tā teikt, references trūkums iestāsies. Tomēr piedodiet, bet auditorija pilna ar sievietēm, un mēs par viņam mēdzam arī runāt. Paldies! Paldies par jautājumu. Atšķirībā no Dieva jēdziena sievieti ir iespējams aptaustīt. Kas skaidrs, ka niansēs, jebkurš jēdziens ir mazliet dažāds un dažādība ir iespējama, un mēs par komunikāciju runājot, katrs mazliet kaut kā citādāk lietas tveram.
Bet attiecībā problēmas ar Dieva jēdzienu ir tā, ka šeit nav pat aptuvenas skaidrības par to, kas tad tas tāds ir. Tur, kā mēs jau pat pozīciju to atkārtojas jau vairākas reizes, ka ir tikai mēģinājumi aptuveni pietuvoties tam visam. Rīks piepildst, jā? Es mazliet iejaukšos arī, jo tas, vai mēs varam vai nevaram lietot, teiksim, jēdziens iet un cits jēdziens neparedz to, ka jābūt kādiem analogiem, jā? Jautājums par to, vai mums ir pietiekami skaidrs jēdzienu robežas, vai mēs varam atšķirt sievietes no visiem pārējiem objektiem, kas nav sievietes, un cik es saprotu, lielākā daļa cilvēku ar šo problēmu nav, līdz ar to nav problēmas ar jēdzienu sievieti. Paldies. Es vēl pirms došu vārdu tur, es izmantošu savas moderātoru priekšrocības. Viena no lietām, kopumā abas puses izklausījās, ka bija argumenti, uz kuru otra puses paspēja un spēja reaģēt. Bet es vēlēs uzdot vienu jautājumu konkrēti Indulim, jo Klāvam bija pāris argumenti par problēmām ar Dieva konceptu, respektīvi izmantoja Dievu kā izskaidrojumu. Viņš argumentēja, ka rodas tāda kā apļuveida loģika. Un man būtu interesanti dzirdēt jūsu konkrēto atbildi uz šādu tipu argumentiem. Mana konkrēta atbilde ir sekojoša, ka jebkurā gadījumā mūsu domāšanas process reāli kaut kur apstājas. Un tas nozīmē, ka, protams, mums katram ir tā robeža. Un tieši tas ir tas svarīgais to apzināties. Ir kaut kāda robeža, kurā mēs savu domāšanas procesu, mēs viņu novedam līdz zināmām aksiomām, līdz zināmām, teiksim, kā lai pasaka, mūsu pieredzes vai mūsu apziņas punktiem, kuros mēs jūtamies šo jautājumu atbildējuši. Es gribētu sacīt tā, ka jautājums par Dievu, par šo lielo ietvaru, ir vēlreiz sacījuši vienmēr jautājums par attiecībām starp to realitāti un pasauli, kuru mēs, teiksim, redzam un kuru mēs piedzīvojam, kuru mēs interpretējam dažādos veidos, arī dabaszinātniski un tā tālāk, un to veidu, kā mēs viņu ieraugam kopumā. Man atbilde ir tāda, ka Klaus jau pats to atzina, mums ir nepieciešams skatīties uz savu dzīvi kopumā un atzīt tajā arī šo nesaprotamo un noslēpumaino. Bet es domāju, ka Dievs ir vārds, ar kuru mēs vēlreiz raksturojam savu attieksmi pret lietām, mēs piedzīvojam šo realitāti noteiktā veidā, mēs viņu ieraugam kā tādu, kas mūs uzrunā, kurā mēs ieraugam savu vietu, savu jēgu. Un es sacītu, ka, protams, nav iespējams runāt par šo lietu abstrakt. Mēs abstrakt varam tikai to schēmu iezīmēt, ka vispār tas jēdziens tiek lietots šādā veidā. Bet tiklīdz mēs runāsim par konkrētību, mēs runāsim par konkrētām izpausmēm. Un, lai jūs saprastu vēl par to domāšanas robežu, mēs jau varam sacīt, pasaule vienkārši sastāv no fizikalitātes. Bet tas ir atkal viens brīdis, kurā mēs apstājamies. Mēs sakam, mēs šeit esam atraduši to galējo punktu, un tagad mēs no tā punkta mēģināsim šo pasauli skaidrot. Tā kā es gribu sacīt, ka katrā domāšanas sistēmā ir punkti, kuros mēs pie šīm robežām nonākam, kādos vārdos mēs viņus saucam, tas bieži vien ir atkarīgs vēlreiz no mūsu zināšanām, no mūsu kultūras, no daudziem citiem apstākļiem. Labi, mums laikam palicis laiks vēl kādiem 2 jautājumiem. Mēs varētu tur kungam iedot. Tā. Sveiki, mani sauc Arts Ernsts, esmu ķīmiķis un tā pēc tiem reliģiskiem uzskatiem varētu teikt, ka esmu agnostiķis, jo es uzskatu, ka nevar pierādīt, ka Dievs ir un ka nevar pierādīt, ka Dieva nav. Bet man ir tāds jautājums, cilvēki parasti sāk interesēties par reliģiju, man liekas tāda iemesla dēļ, ka viņus varētu interesēt, kā radusies ir pasaule un kāpēc vispār ir vajadzīgs tas Dieva jēdziens, lai radītu pasauli. Jo, neticīgiem cilvēkiem it kā nav problēmas ar to, kad kaut kas var rasties ne no kā, bet ticīgie cilvēki to izskaidro ar Dievu, ka Dievs radīs pasauli. Bet tad man ir jautājums, kas radīja Dievu, kāpēc Dievs ir tāds, kas ir bijis mūžīgs un var pastāvēt vienkārši pats par sevi. Kuram cilvēkam te uzdod šo jautājumu? Es to uzdodu pozīcijai. Vēl Vjačeslavs. Pirmkārt, pēc jūsu definīcijas noteikti esmu agnostiķis. Es uzskatu, ka nevar pierādīt, ka Dievs ir vai pierādīt, ka Dieva nav. Vismaz tādā
kontekstā, kurā jūs uzdevāt to jautājumu, mani atbildē, tēzē, ka pasauli ir radījis Dievs, ir ļoti liela vērtība, kas ietekmē radikāli, būtiski manu attieksmi, gan priekš šo pasauli, gan to, ko es šajā pasaulē gribu panākt. Tā nekādā ziņā priekš manis nav atbildi uz jautājumu, kas bijis pirms lielā sprādziena, vai kas tur ir mehānisms, kā fizikālā pasaule darbojas, vai atbildēt uz jautājumu, kas ir bijis pirms sākuma. Man jākāp manās fiziķa kurpēs un jāsāk ļoti precīzi atrunāt to, ko mēs vispār saprotam ar laiku, kā mēs nonākam līdz secinājumu, ka ir bijis ļoti singulārs īpašs punkts pasaules vēstura pirms 14 miljārdiem gadu, vai ir iespējams ieskatīties visagrākā laikā, un tur, ja es iztaustos par šo te fizikālā ceļa robežu, mazliet atsaucoties uz Indēļa iepriekšējā ieminēto to zināšanas robežu, es nonāku līdz tādai godīgai agnostiķa pozīcijai. Fizika var zināt tikai tik daudz. Lūk, ja kādam vajag uzreiz šortkatu uz noteiktību pateikt Dievs, ok, es respektēju šādu pieeju, ja? Bet atkal tas ir jautājums par cilvēka iekšējām vajadzībām pēc skaidrojuma, manuprāt. Labi, paldies, un pēdējais jautājums laikam kungam. Tur. Sveiki, Matīs Apinis, RSU students. Man jautājums valdībai. Tika minēts, ka Dieva jēdziens varētu tikt skaidrot kā realitātes cēlonis, realitātes skaidrojošais ietvers. Mans jautājums ir, pieņemot, ka atbilde tam ir, un to var atrast, ar ko Dieva jēdziens, ar ko Dieva jēdziens skaidrojošais spēks atšķiras no, teiksim, fizikas vai matemātikas? Ko tas pievieno realitātes skaidrojumam vairāk par fiziku vai matemātiku, lai lieki nesarežģītu mūsu hipotēzes par to, kāda realitāte ir? Es mēģinātu atbildēt, ka tas ir saistīts ar mūsu subjektivitāti vēlreiz. Es domāju, mēs visu pasauli varam skaidrot kā ārēju objektu. Tas ir visvienkāršākais piemērs būtu tāds par mūsu, piemēram, saistības starp mūsu smadzenēm un mūsu apziņu. Es zinu, ka katra šī lieta atkal tiek dažādi definēta zinātnē, bet tomēr, ja tu ielūkotos, piemēram, mūsu smadzeņu darbībā, kā tādā fiziskā objektā, tu varētu ļoti daudz ko par viņu pateikt. Tu varētu redzēt, kā neironi darbojās, tu varētu mēģināt izpētīt katru mazāko sīkumu, kas tur ir. Bet tādā veidā tu nenonāktu pie tā, kā tas cilvēks, kuru tu mēģini pētīt, kā viņš šo pasauli jūt, redz, skaidro, saprot. Tas ir kaut kāds cits līmenis. Un pat, ja tu sacītu, es tagad esmu izpētījis, ka šis te neironu slēgums rāda to un pierāda to, ka tas cilvēks noteikti pasauli redz tā un piedzīvo tā un tā, tad tu vienalga šādu apgalvojumu vari pateikt tikai tāpēc, ka tu darbojies kā subjekts, un būtībā tu referē uz savu pieredzi, tu referē uz to, kā tu pasauli redzi no iekšpuses, kā tu viņu uztver, teiksim, un kādu jēgu tu viņā saskati. Un tāpēc, atbildot uz jūsu jautājumu, es domāju, lai izpētītu pasaules fizikālo pusi, mums kā reiz vajadzētu piekrītot Vjačeslavam izvairīties no jēdziena Dievs. Jo mums nevajadzētu iedomāties, ka mēs tagad varam aizpildīt savu nezināšanu ar kaut kādiem vienkārši abstraktiem jēdzieniem. Tā ir viena no galvenajām lietām, par kurām, teiksim, civilizācijas attīstībā ir bijušas lielas cīņas, un es ceru, ka mēs esam daudz maz viņu izcīnījuši. Bet ir otra puse. Tas, ka tu vari izpētīt tādā nozīmē, ka, teiksim, aprakstīt likumsakarības, pēc kurām šī pasaule darbojas, neatbrīvo tevi no nepieciešamības viņu saprast konceptuāli. Saprast, kāda ir mana attieksme, kā es viņu redzu, kādā veidā es viņā subjektīvi dzīvoju. Un šajā līmenī izprast vienmēr ietver sevī šo subjektīvo aspektu. Tas nozīmē, ka mēs kaut ko pa īstam saprotam tieši caur to savu tiešo iekšējo nepastarpināto uztveri. Un šajā brīdī es sacītu, ka šis jēdziens vai domāšana par šo jēdzienu, par šo lielo ietveru, kā reizi ir tas instruments
caur kuru mēs aprakstam savu attieksmi pret lietu. Man ļoti patīk tas, ko Vjačeslavs deva kā piemēru no Einsteina, jo es tiešām domāju, tanī brīdī, kad viņš saka, ka Dievs nespēlē metamos kauliņus, ja es pareizi dzirdu, ko viņš ar to brīdi izdara, viņš raksturo savu dziļāko izpratni par to, kā šī pasaule darbojas. Bet nevis tādā varbūt zinātniski konkrēti šaurā nozīmē, bet tieši šai savas iekšējās attieksmes nozīmē, mēģinot saprast, kas tad ir vēlreiz? Man jālieto šis vārds, šis lielais ietvers, kurā es lietas saprotu. Slava, īsti komentārs? Jā, ko pie fizikālas, matemātiska pasaules izprašanas veida pieliek Dieva jēdziens, ja vienā vārdā jāatbild attieksmi? Ja? Labi, paldies visiem par viņu uzdotiem jautājumiem. Pirms mēs vēl balsojam par to, kā visi šie debatētāji ir mainījuši mūsu viedokli, pilnīgi visiem šiem panelistiem būs iespēja teikt savu tādus kā pēdējos secinājumus līdz 2 minūšu garumā. Un mēs to darīsim tieši tādā pašā secībā, kādā debatētāji prezentēja savus argumentus, un tā, ka paies 2 minūtes, sastīšu plaukstus, nozīmē, ka vajadzētu tā kā beigt runāt. Tad pirmais runātājs kopsvilkums par šīm debatēm Indulim. Jā, vēlreiz es gribētu sacīt paldies arī par dažādiem argumentiem, kas šeit izskanēja. Man liekas, tas ir ļoti svarīgi, ka mēs par šīm tēmām aizdomājamies. Mans vienīgais komentārs ir tāds, ka mēs varam, protams, vārdu Dievs aizstāt ar dažiem citiem jēdzieniem. Proti gan vārdiski skaņu nozīmē dažādās tautās, tas ir dažādi ticis saukts, gan arī mēs varētu izmantot kādus citus veidus, kā norādīt uz šo problēmu, ko es mēģināju sākumā iezīmēt, ka mums šī pasaule ir jāsaprot ne tikai detaļās, bet jāmēģina atrast arī mūsu vieta tajā. Bet neatkarīgi no tā, kā mēs to saucam, tas ir jautājums, ar ko cilvēks ir nodarbojusies. Un es domāju, ja savā laikā baznīca ir izdarījusi lielu kļūdu, mēģinot savu pasaules izjūtu, savu izpratni par lietām, attiecināt uz fiziku un citām dabas zinātnēm un mēģināt tagad sacīt, ka es arī saprotu, kā šī pasaule darbojas ļoti detalizēti un man vairs nav nepieciešams viņu pētīt un analizēt, jo mums ir šī principiālā izjūta par viņu. Tad šobrīd mēs vērojam pretēju tendenci, kur zinātnieki, kuri ir izpētījuši un ļoti cienījami izpētījuši dažādus aspektus un līmeņus šajā realitātē, protams, dabisku iemeslu dēļ nodarbojas ar savas attieksmes paušanu pret šo realitāti. Un tad brīdī grib viņi to vai nē, viņi kļūst par filozofiem un varbūt pat par teologiem vai vismaz ateologiem, kuriem ir tātad savs viedoklis un sava interpretācija par šo realitāti kopumā. Un es domāju, ka šeit mums būtu vienkārši jāsaprot, ka šeit robeža starp dabas zinātni kā metodi un cilvēku, kurš par to filozofē un izsaka savu attieksmi un savu pieredzi, ir ļoti svarīga, lai mēs šīs autoritātes savā starpā nejauktu, bet lai mēs saprastu, ka tās ir divi veidi vai divas sfēras, no kurām mēs uz šo realitāti skatāmies. Tāpēc es vēlreiz gribētu sacīt, ka jēdziens Dievs mums palīdz dažādos veidos, galvenokārt caur to, ka viņš liek mums domāt par šiem lielajiem mērogiem. Paldies, 2 minūtes Klāva. Jā, paldies. Kā jau mēs redzējām, Dieva jēdziens ir tik ļoti neskaidrs un tik ļoti plūstošs, ka tā pielietojamība ir stipri apšaubām. Es vēl gribētu arī atgādināt to, ka, lai gan tā izskatījās vismaz no pēdējiem 2 jautājumiem, ka ir tādas divas puses, vai dabas zinātnes, tur matemātika, fizika, ķīmija un tam līdzīgi, un tai pretī ir teoloģija un reliģijas zinātne un Dieva jēdziens, kurš vienīgais gandrīz vai var izskaidrot to, ko nozīmē būt cilvēkam visā tā kopumā. Es gribu atgādināt, ka ir arī tāda zinātne kā antropoloģija, kura tieši ar to nodarbojas, mēģina izprast cilvēku visā tā kopumā, nereducējot to uz atsevišķām cilvēciskām daļām. Un lai to darītu, nav nepieciešams Dieva jēdziens, tieši otrādi. Dieva jēdziens principā apgrūtina to, lai mēs varētu saprast, ko nozīmē šī cilvēciskā būtība visā tā
tās kopumā, jo tikko kā mēs pieķertos vienam konkrētam Dieva jēdzienam, tā mēs uzreiz nespētu izprast visus tos daudzos cilvēciskās būtības aspektus, kuri iekļauj citādāku Dieva jēdzienu. Un līdz ar to tas faktiski ierobežot mūsu to kopējo izpratni. Jā, tas arī viss. Paldies, Klau. Slava? Liels paldies visiem dalībniekiem. Un es arī esmu bagātinājies no šīs diskusijas. No vienas puses es varētu teikt, ka tad, kad mēģina uzstādīt tādu debatējumu jā-nē jautājumu, tad rodas problēmas, kurā mums ļoti skaidri izzīmē Ivars, un tik tiešām tādu pretpolu, pretstatījumu skatīt nevajadzētu. Bet man liekas, ka mums arī ļoti labi izdevies izvairīties no tādas mākslīgas konfrontācijas. Un es arī kaut kādā ziņā esmu ļoti priecīgs, ka mums ir izdevies iezīmēt šo te fundamentālo dilemmu, kurus varbūt izmantojot kā reiz antropoloģijas piemēru un respektējot tās jomu un atziņas, ko tās sniedz. Es teiktu, tā ir lielais jautājums par to, vai cilvēks ir radījis dievus, devis kaut ko pēc savu tēlu un līdzības, pēc savām vājībām, tieksmēm, psiholoģijas. Vai tas ir Dievs, kas ir radījis cilvēku pēc savu tēlu un līdzības? Ja? Un abiem skatījumiem noteikti ir sava vērtība. Un varbūt, lai mazu piemēru parādītu, tādu konkrētu, kā man palīdz Dieva jēdziens, teiksim, es šajā debatē, kur mēs esam piedalījušies, to pozitīvo garu, kurš ir raksturot ar jaunās derības citātu, Induls mani pielabos, ja tas nav precīzi, ja 2 vai 3 sanāk manā vārdā, tad es esmu viņu vidū. Ja? Tas sapratnes un miermīlības līmenis ir tas, kas mums visiem ir kā cilvēkam nepieciešams. Paldies. Paldies. Un Ivar? Paldies. Es uzreiz gribu pārtvert to, ko Vjačeslavs nu pat teica, un ar atsauci uz Hjūmu. Hjūm ir viņa darbā, es jau cilvēku sapratu, ir tāda nodaļa par brīnumiem, un tur viņš apmēram uzdod jautājumu, vai brīnumi pastāv vai nepastāv, un tas viņa princips ir sekojošs, ja mums vajadzētu uzdot jautājumu, kas ir lielāka iespēja, ja? Vai tas, ka šāds brīnums ir noticis, vai ka cilvēks, kurš mums par šo brīnumu stāsta, kaut kādā ziņā vai kļūdās, vai melo, un tā tālāk. Un līdzīgi Vjačeslavs uzdeva jautājumu, tātad, kas ir lielāka varbūtība, vai Dievs ir radījis cilvēku, vai cilvēks radījis Dievu. Ja? Tad pavisam vienkārši, ja mēs tagad savācam visu evidenci, kāda mums ir, tad, es domāju, vienos vārtos daudz lielāka iespējamība ir, ka cilvēks ir radījis Dievu nekā otrādi. Ja mēs paļaujamies tikai uz to, par ko mēs varam spriest vai zināt, par ko mums ir kaut kādas liecības. Ja? Paldies, to es arī gribētu nobeigt. Tā, es ceru, ka mēs visi kopīgi varētu pateikt paldies visiem šodienas dalībniekiem. Man šķiet, ka viņi pateica daudz ko interesantu, bet pietiekami interesanta cita šodienas daļa ir balsošana. Es jums atgādināšu, ka ar mūsu ļoti nezinātnisko neprecīzo skaitīšanu pirms tam 60% no jums atbalstīja pozīciju, ka jā, Dieva jēdziens palīdz izskaidrot pasauli, un apmēram 30% no jums teica nē, nepalīdz izskaidrot pasauli. Vai varētu lūdzu pacelt rokas tie, kas pēc šīs debatas un diskusijas domā, ka jā, Dieva jēdziens palīdz izskaidrot pasauli? Man grūti iet ar šo skaidīšanu. Jā, tas būtu sarežģītāks veids. Bet es domāju, ka kopumā tā proporcija, ja man būtu jāmin, es minētu, ka viņi ir mazliet mazinājusies, bet iespējams, ka nav. Es domāju, ka tas ir pietiekami tuvu tiem pašiem 60%. Vai jūs varētu pacelt roku, ja nē, jums šķiet, ka Dieva jēdziens nepalīdz izskaidrot pasauli? Arī izstāst, ka varētu būt mazliet mazāk nekā pirms tam. Vai varētu pacelt roku, ja jūs joprojām aturaties un jums nav nejausmas, kāda pareiza atbilde? Varētu būt, ka pāris cilvēki ir aizgājuši prom.
Labi, šķiet, ka šai debatei nav pietiekami skaidru uzvarētāju. Es gribēju jums visiem pašās beigās pateikt milzīgi paldies, ka jūs atnācāt un iesaistījāties publiskā diskusijā par šādu jautājumu. Kā jau Inga pirms tam minēja, ko tu domā, ļoti bieži organizē publiskas debates par dažādiem Latvijā svarīgiem jautājumiem. Šī bija vairāk tāda intelektuāla filosofiska saruna, bet mums ļoti bieži ir debates par tādiem publiskās politikas jautājumiem, par to, kā Latvijai būtu jārīkojas dažādās situācijās. Un es arī jums atgādināšu, tie no jums, kuri ir Latvijas universitātes studenti, 11. aprīlī jūs varat ierasties uz apmācībām un vispār varat iesaisties mūsu kustībā, lai mācītos pareizi argumentēt, kritiski domāt un labi debatēt. Tur ir pieejama kafija un daudz kas garšīgs. Es ļoti ceru, ka šis stimulēs daudz interesantas sarunas, bet citādi tiekamies nākamajā Ko domā pasākumā.